Re! Viss ēters ir te! 35. Starptautiskais ērģeļu mūzikas festivāls tika atklāts ar kompozīcijām, kas radītas atšķirīgos laika posmos. Koncerta centrālajā vietā – Alfrēda Kalniņa mūzika. Viņš uzskatāms par pirmo latviešu ērģelnieku Rīgas domā, kurš instrumentu spēle katedrālas telpās praktizēja apmēram 30 gadus. Viņa mūzika ir tiešām nepelnīt maz atskaņota, tādēļ arī gribās pievērsties. Viņa tomēr tā tehniski ērģelniekam sarežģītai mūzikai, bet es domāju ļoti krāsainai un tiešām vitāli dzīvai un virtuozai mūzikai, kas prasa daudz no ērģelnieku, bet arī, es domāju, dot gandarījumu klausītājiem. Tāpat koncertā izskanēja Madaras Petersons un Salikas Mēnesis jaundarbi, kā arī pirmatskaņojumu piedzīvoja Gundegas Šmites, Luksa Terna un Andra Vecumnieka skaņdarbs Mārtiņa Brauna piemiņē. Viņi bija tuvi draugi un daudz kopā piedzīvojuši. Pēc Vecumniekam likās svarīgi atvadīties no cilvēka ar mūziku. Un, manuprāt, atskaņot šo skaņdarbu lielākajā Latvijas baznīcā bija ļoti zīmīgi. Un es domāju, ka klasītēm tas bija vistuvākais skaņdarbs. Tur bija gan Dvēselīte, gan Mammu es gribu, gan Sala Pērkons Daugava. Un daudz citādi, kas Gundegas Šmites jaundarbs Luksa Terna, jeb mužīgā gaisma, bija daudz kompleksāks un procesuālāks darbs ar tādu lielu attīstību. Lai gan Gundegas Šmite ir rakstījusi simfonisko mūziku, koru mūziku un kamermūziku, tā bija viņas pirmā pievēršanās ērģelēm. Par iespēju debijai ērģeļu mūzikā komponisti vēlas pateikties abiem mūziķiem. Tu tā kā komponists savā darbistabā nemaz neiztēlojies, cik vēl krāšņāk nekā tavā iztēlē skaņdarbs šajā doma baznīca atskan, jo tā telpa ar savu reverberāciju pati kļūst par tā kā tādu vēl vienu instrumentu. Rakstot skaņdarbu baznīcas ērģelēm, es tā kā nevarēju nedomāt arī par saturu, kas ir arī atbilstošs telpai un instrumentam. Un tad es aizdomājos līdz šim jēdzienam mūžīgā gaisma, Luksa Terna. Man tieši gribējās uzrakstīt šādu instrumentālu mūžīgās gaismas vīziju, kura nav tikai gaiša, bet kura sākās tādās tumsas dzīlēs un paceļās līdz tai gaismai. Aigars Raumans atzīst, ka pirmatskaņojumi bija izaicinājums. Protams, latviešu komponisti raksta diezgan sarežģītu mūziku, un mums kā atskaņotājiem ir jābūt ļoti labā formā, gan mentālā, gan fiziskā, lai to visu izdarītu. Ērģeļu mūzikas plašās skanējuma iespējas festivāla apmeklētāji varēs pieredzēt līdz 6. augustam. Un Zvejniece, Igors Stāts, Latvijas televīzija.